Šonadēļ bezmaksas Witcher spēle. MCI, Abzakts un Telltale Games spēļu studija ir dzīva. Piespiedu laiku, motivācijai un sākam. The Witcher Enhanced Edition Director's Cut Super Pupper versija ir pieejama bez maksas, kurā atsjautāsi digitālās distribūcijas platforma GOG.com, kuras īpašnieks ir poļu izdevējs CD Projekt Red, tie paši čeļi, kas izdeva Witcher spēļu sēriju un Cyberpunk 2077, ir izveidojuši jaunu, revolucionāru spēļu klientu pagaidu. Stop, nespied tālāk. Es zinu, bet nespied. Platforma ar nosaukumu GOG Galaxy solās visas platformu spēles, visus tavus draugus no citām platformām un vēl visādus ļoti svarīgus datus apvienot vienā platformā. Svarīgie dati ir draugu achievementi, ok, boomer, čel. Varbūt kādam ir problēmas ar spēļu platformu un draugu daudzumu. Lūdzu jums risinājums. Lejuplādē GOG Galaxy platformu un saņem The Witcher Enhanced Edition Director's Cut Turbo Revenge Edition Big Boobs V2 bez maksas. Jauns saturs priekš Call of Duty Warzone nav gaidāms 10. decembrī. Burtiski nav gaidāms, jo jaunā Call of Duty Black Ops vāra integrācija iekš Warzone Battle Royale ir pārcelta uz 16. decembri. Kopumā spēlētāji iegūs pilnīgi jaunu spēles karti, jaunu spēles režīmu un 30 jaunus ieročus. Dorito 3 stūri un Double XP. Būtu labāk bagus salabojuši realitātē. Ar kļūdu labošanu naudu nenopelnīs, bet ar jaunu ādiņu personāžam kāpēc viņas var sākt kasīt. Pasaule ir izmisusi un vēlas jaunās Nvidia RTX videokartes. Tik ļoti izmisusi, ka MCI rūpnīca ir apzakta un nelieši nozaguši apmēram 200 Nvidia RTX 3090 videokartes. Kopējie zaudējumi sastāda ap 340 tūkstoši dolāru. MCI sazinājies ar policiju un izsludinājis 100 tūkstoši dolāru atlīdzību, ja videokartes tiks atgūtas. Pēc MCI datiem darbiņš ir pastrādāts ar rūpnīcas darbinieku atbalstu, jo visa rūpnīca ir aprīkota ar video novērošanu. To prast rakars nepamanīti, nespētu izdarīt. Es personīgi domāju, ka karts jau sen tiek darbināts vietējā kriptovalūtas raktuvē. Darbiņš ir jāmīl. Xbox Game Pass spēļu straumēšanas PC platformas beta gaidāma pavasarī. Kopumā tiek solīts vairāk kā 150 spēles, kuras varēs spēlēt tiešsaitē uz datoru vai jau tagad lietojot Android mobilo ierīci. Arī Apple lietotājiem jāgaida. Nāksies lietot interneta pārluku, jo šāda tipa aplikācijas ir aizliegtas uz platformas. Ņemot vērā, cik dārgi un nepieejami ir palikuši datoru komponenti un cik ir prasīgas spēles, runāju par tevīm Cyberpunk. Es sāku apsvērt, ka spēļu straumēšana ar nelielu ievadu saisturi nemaz nav tik slikta ideja. Protams, viss būs atkarīgs no tava interneta un iespējām. Es, piemēram, nespēju uzspēlēt spēli Nvidia GeForce nav straumēšanas servisā. Man vienkārši sāka reibt galva dēļ ievedas aizturs, bet varbūt tas ir tikai vecums. 30 plus mazā. Minecraft RTX versija pamet betu un ir pieejama visiem ar oficiālu relīzi. Ja vēlies redzēt, kā tava videokarte lūdz piedošanu un mokās ar 20 kubu attēlošanu, laipni lūdzam. Bet ja godīgi, spēle izskatās fenomenāli un es labprāt viņu pat uzspēlētu. Vienīgi mana 2060. Videokarte par to galīgi nebūs priecīga, kura pēc Nvidia datiem spēja darbināt Minecraftu 40 kadros sekundē. Tas ir paldies, es to ļoti novērtēju. AMD izdeva RX 6900 XT karti, kas pēc jaudas skaisti iestarpinās zem RTX 3090 videokartas, bet maksā par 1/3 mazāk. Karte ir monstrs, bet kāda jēga? Es man liekas, katrā ziņa apkopojumā atkārtojos. Nopirkt nevar un vēl kādu laiku nevarēs. Man jau sāk rosīties doma, ka jāgaida nākošās paudzes videokarta. Vai jāpērk vienkārši konsoli? Kaut kā jocīgi ne nedēļas bez jaunumiem no BioWare. Ir izdots pilnīgi jauns trēlers Mass Effect spēļu sērijai. Kaut arī tas ir tikai ķircinājums un pat nākošās spēles nosaukums netika atklāts, tik un tā trēlers lika manai sirsiņai pūkstēt straujāk dieva dēļ. Ie, kāpēc tu man dod cerību? Kāpēc tu mani nelaid vaļā un spīdini? Iespējams, pēc pilnīgas Mass Effect Andromeda un Anthem izgāšanās kaut kas mainīsies, un mēs sagaidīsim kārtīgu Mass Effect turpinājumu. Bet tik un tā ir tikai spīdzināšana. Microsoft Santa Monica spēļu studija kopš 2018. Gada slepus strādājusi pie Nintendo 64 spēles turpinājumu Perfect Dark. Spēles pasaule atrodas ekoloģiskas katastrofas vidū. Milzīgās korporācijas ir atradušas risinājumu cilvēces problēmām, tomēr ļaunums nesnauž. Tev kā tumsas spiegu aģentam būs jāatklāj korporāciju noslēpumu. Lietojot gadžetus, ieročus un parkour mehānikas. Dieva dēļas neko nezinu par šo spēli. Kaut viena persona Latvijā ir spēlējusi oriģinālo. Ierakstiet komentāros, es kaut kā neticu. Telltale Games anoncēja, ka turpina strādāt pie The Wolf Among Us turpinājuma. Vecīt, pirmā daļa bija tik laba, bet ja tā padomā, man likās, ka Telltale Games ir sen bankrutējis un aizvēries. Kas te notiek? Jebkurā gadījumā negaidiet spēli tuvākajā laikā. Vienkārši atceries, ka tāda eksistē un turpinājums būs. Ar jums kopā bija Edgars. Tiekamies jau nākošajā piekdienā ar jaunākajiem, svaigākajiem, visintriģējošajiem, intriģējošākajiem iknedēļas spēļu jaunajiem. Tas tāds vispār vārds ir.